manas galvas naudu ne jau tāpēc, ka uz manis hits, bet tāpēc, ka es pelnu naudu, tāpēc man tas biezais drips. Tur skaļāk pagriezt. Ko tieši? Pēc tam izmēģināt. Kad krosomanā bandās sagāt dīrus, tavu kuts čilo bekā manu krapās arī tin. Ne tur līdzēm un pohu līgmas tāpat pagāpim. Ha! Snaip, iepisam. Manijak, mani zin. Plantā aladins, jādu kāreiz kādu krosomanā bandās arī dīrus. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Jokrs, mēs sēžam balerijā, koncis pēc stundas 20. Kaut kā tā rakstam dokumentus un šeit un all sēn. Bāvojam backstage'ā, panīs. Reprezents divi Jelgava balerija, tu jau zini, nesu to skābu. Kroči, mums skābiem ir divi jautājumi. Skābēs, lūdzu pastāst, kā tu jūties tagad spēc vienā brīdī visi Latviju konkrēti līdzās dzirdēt tavus iespus? Honestly, es to nespēju novērtēt sākumā, vispār neaptvērt to. Likās, kāds spēr iespējams, bet tagad jau sāku meklēt sēmu. Ok, skābēs, ļoti tādi. Patīkam atbildi, tiešām bija patīkam saņemt atbildi tevi. Paldies, Sīvu, paldies. Es sev redzu šobrīd tavu sākumu tajā kamapā, vai ne? Tajā stadijā šobrīd. Un ko teiktu, kāds ir tāds ieteikums jauniešiem, kas arī cenšās kaut ko sasniegt? Un ka viņiem ir tas pirmais, nu tā garša, kad tā fejama garša. Ko tu ieteiktu? Stopa kā neepidodies pie pirmās kļūdes, iet tālāk, turpināt darīt kaut vai nesanāk, un tad jau sējās laik. Reprezents divi puiki, Melnoks aprīšu balerīju, right the fuck now. Man pa kreisi sēž neviens cits kā Mr. Sūsas, ties nekāda caurē. A.K.A. Yami still your girlfriend. A.K.A. izēd šito. Tu jau zini. Yami, man tevi pāris jautājumi. Klausos, boss. Konkrēti divi. Viens ir. Kā tu vispār šodien jūties par to, kad reprezents no Liepājas uz Jelgavu koncerts, tagad balerīja šeit cilvēki, labas emocijas, kā tu jūties? Nu, tas jau superīgi par šo visu pasākumu, zin kā, visu mēs te no Alic Z taisījām, jā, atbraucām uz tavu pilsētu, un zin kā, iesildīt arī šos jauniešus. Nu, ir tā, ka pats jūtos netik labi, koncerts uztaisīsim super labi, nobeigsim dienu ar galvenais iepūtu. Bet tādā ziņā super, paldies par uzņemšanu, jā, tā kā tā. Arī, es domāju, daudz skatītāju, kas šo skatās, var sasildīt sirsniņu, es domāju, daudziem. Nākamais jautājums ir, es šobrīd esmu tajā savā karjeras stadijā, kad es redzu to fame bišķiņu, un tos koncerts, un meitenes, un naudu, un visu to. Fuck yeah, we get all the bitches, bro! Tu jau zini! Konkrēti jautājums sekojoši ir, kā tu karjeras sākumā uzvedies, rīkojies, ko tu ieteikti citiem šajā posmā? Nu, kā rīkoties, kā uzvesties, kas palīdzētu, padomas kaut kāds ar... Mīl sev, mīl apkārtējos. Ko tu, bļa, rīžē, ko tu vispār nakvi? Visies ārā! Kas tu nakvi? Ejam ārā! Kas tu nakvi? Ir intervi? Jā. Ok. Kas ir... Tev arī tāds pats jautājums no sākumā sagaidīsim Jami atbildes. Jautājums bija tāds, es šobrīd esmu savā karjeras posmā, kur... Ah, jā, atcerējos. Atcerējos jautājums. Nu, tātad, kā jau minēju, jā, tavā karjeras sākumā es biju tieši tāds pats kā šobrīd. Stay humble, nekad nelic augstāk par disu. Mīli citus apkārtējos, mīli sevi, jā, un raida pozitivitāti. Kaut vai dziesmās pateikt, sanāk pateikt kaut ko tādu rupjāku, tas nekas, un mēs visi esam, kā saka, savu grēku izdarījuši. Jā, un
kas man ir tādās pats jautājums par to kontā. Man pokoja par tām kucēm, bet karoči, bazārši ir tāds, man bija bišķi šalādā. Man īsti neviens reperis nevar relētot Latvijā, jo es sāku repot, es sordžējām vienkārši grobiņām, plikām, pēdām, vienkārši noskaitīju versu, viņam bija tāds, jē, maucam. Mēs iemaucām dziesmu pirmā skatū, kuras kā bija pozitīvus. Un tipa viss tas raids ir bijis tipa sordžē citiem reperiem, bet tagad pēdējā laikā man ir tāds tipa back off, ne tāpēc, ka es nenovērtēju ar something, bet tipa es gribu pats to izcīnīt bišķi. Tāpēc es tagad pieteicos 371. Un tā kā man ir viss iespējas taisīt ar visiem lieliem reperiem, tipa, un tagad dabūt baigi vielo, tipa, kaut kādu tā kā klausījums un all that. Es gribu pats no sākuma. Gribu, lai man karjeri tā kā ir tik taisni, kā jāmīja karjerkas. Ļoti tā. Tas, ko viņš teica! Bet tā, man ir no labāk, bro. Look at me! They fuck me up! It looks good, kill. Looks good, cool. It could be me, baby girl. Pēdējā lieta, ko es jums abiem pajautātu, ir, ko jūs novēlētu cilvēkiem, kas arī grib kaut ko Latvijas mūzikas industrijā sasniegt, kā iesākt kaut kāds arī mini padomiņas pāris vārdos, divos teikumos. Jā, zini, es jau neesmu pārkāpis tajā savai, zini, fuck it mūdiņam pāri, jā, tajai saucamai konfidencei. Nu, zini kā, dot mazāk sūdu. Tu zini kā iedomēties, ka jums ir dibens aizķips un jūs nedodat sūdu vienkārši. Darat savas lietu, neietekmēties no citiem, noteikti iedvesmojieties no citiem. Lasi gram. Un neklausīties citos no malas. Tieši tā. Kazimir? Tavs vārds. Pat, ja tu neesi vēl atradis, ko tu gribi darīt, kā tu gribi darīt, vajag turpināt darīt un pa ceļam atradīt. Tieši tā. Nevajag vienmēr atbildi, ķipa uz jautājumu, tu viņu var atrast, ķipa ceļam. Man tā liekas. Es pats īsti arī nezinu, ko es daru, brālīt. Man nepatīk. Ja tā galīgi. Nu, varbūt kāds divas dziesmas patīk, kas tagad ir izlaists. Kei, liels jums paldies, ka jūs padalījāties ar dažiem vārdiem. Šī bija viena no pirmajām intervijām. Paldies! Mēs varam uztaisīt būdīt. Jā. Šo es atiku Steel Money! Būs, nebūs. Būs. Bet vārds par koncertu. Bija ok. Bija ok, varēja būt labāk. Paldies Dievam, es esmu Henry. Jau! Es varu pateikt Jelgavā! Es esmu bijis daudz mans. Tā kā tev tu
Hey, deep down.